Jaunavas Marijas bezvainīgās ieņemšanas Romas Katoļu baznīca Rēzeknes novada Lenču pagastā ir otrs iecienītākais svecenīgi galamērķis aiz Aglonas bazilikas. Pēdējos gados baznīcas ārējo un iekšējo veidoli ir ietekmējis laika zobs un mitrums. Lai atjaunot un saglabāt ēkas autentiskumu, šomēnes baznīcā sākti restaurācijas darbi. Par to un vēsturi Latgales reģionālā televīzija. Tas ir rūpīgs un vēsturiski nozīmīgs mūsu senču darbs. Tā stāstu par teju 200 gadus veco mūra Katoļu baznīcu Rēzeknes novada Lenču pagasta Sarkaņos uzsāk draudzes priesteris Andris Jonāns. Sarkaņa ir viena no vecākajām Dievmātes svētvietām Latgalē un baznīca atrodas otra Latvijā ievērojamākā brīnumdarītājas Dievmātes svētbilde, kas saglabāta kopš 17. Gadsimta. Šodien gan tā ir aizklāta, jo baznīcā uzsākta iekštelpu atjaunošana. Remonta darbu laikā diegkalpojumi notiek svētcernieku istabā, kur novietot arī mazāk izmēra dziedinošā svētbildes kopija. Sarkaņu baznīcas svētcernieku vidu ir īpaši iecienīta. Pat nu līpojas no svētcernieki, tā ka jie ir nozīmīgi noteikti cilvēkiem. Un nozīmīgi ne tikai kā divticīgiem cilvēkiem, bet nozīmīgi arī kā turisma objekts. Baznīca būvēta no laukakmeņiem un pirms 15 gadiem paralēli laika zobam lielas problēmas un draudus baznīcai sāka radīt arī mitrums. Mitrums saglabājās. Tāpēc, ka ar gadiem ap baznīcas ārsienām bija uzaudzis liels kultūras lānis, kas sniedzās virs pamatiem. Pirms diviem gadiem ierīkota hidroizolācija, bet šomēnes lielāka vērība pievērsta iekštelpu stāvoklim. Šeit pēdējo reizi remonts veikts pirms vairāk nekā 30 gadiem, un šobrīd ir darbs pie grieztu dēļu atsekšanas. Svarīgi saglabāt nākošām paudzēm, senos arhitektūras pieminekļus. Uz sienām ir 11 krosojuma slāņi laika gaitā uzlikti, uz orduriem 4 slāņi, arī tī paredzāts noimt i maksimāli pītulinot tam pirmatņējam, sokūtņējam gan krosojumam, gan arī izskatam viesturiskam. Tā kā Sarkaņu baznīca ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, finansējums 30 000 eiro apmērā atjaunošanas darbiem rasts Eiropas lauksaimniecības fonda lauku atbalstam projektu konkursā. 10% no šīs summas sedz Rēzeknes novada pašvaldība, kā arī draudzes ziedojumi. Paredzēts, ka iekštelpu atjaunošanas darbi noslēgsies vasaras beigās, un tad draudze meklēs papildus līdzekļus iekštelpu apdares un baznīcas pamatu sakārtošanai. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.